Bēg no eksāmena, viņš kliedz, nekur tu neaizbēgs, idi sidā nahuj, viņš man noķeru uzdod uzdevumu. Ko šeit apzīmē cipars 2? Es saku tavu mammu. Pienāk Dievs saka, šī bija pēdējā tava dzīves kļūda, tagad tev par visām jāmaksā. Es saku, es nevaru samaksāt. Viņš izsauc maksāt nespējas administratoru. Es saku, tas esi tu tikai ar citām brillēm un parūku. Viņš saka, viss ir es ar citām brillēm un parūku. Ā, ok. Nu tagad mums jāpārskata, ko tu vari samaksāt un... Šī ir Latvija, visiem ir mašīnas, žēl, ka bez benzīna, rekur man dziriņa, acis man cietirā.